sanāca tā, ka arī es, nu, agrākas arī tāpat domāju, kā visi tagad lielākā daļa domā, kādi tārpi, man nekāda tārpa nav. Mēs ar to redzu čiplokus laukot dzīvoju, redzu visu kaut ko tādu dabīgu un arī, nu, nopietu pa kādā reizē arī tādu atkārpošanas tabletī tāpēdu. Viss likās tā forši, un tad vienreiz pie daktera mēs tā regulāri gāju pārbaudus pie daktera, un tad viņa saka, kaut kas nav kārtībā ar aknām. Nu, nav, man nekā bija izbiesta žults, bet, nu, tur varētu arī no tā būt. Nekas, ko neuztraucies, tas nekas, nu, bet aizsūtīja manu tā ir tā uz Rīgu, nu, lai dziļāk pārbauda mani. Nu, tad es tajā rītā nokļu pie ķirurga. Nu, viņš arī tā paskatījās, nu tā, nu, it kā, nu, uztaisīja man to, lai es tur visādas analīzes izdēju, gan tur pret audzēju, gan tur pret tārpiem, gan pret visu kaut ko, un es arī visu izdarīju, tad uztaisīju sonogrāfiju, tur arī, nu, nekas tāda, nu, kaut kādi sauzumiņi parādījās apnāk. Nu, labi, viss tā mierīgi, un tad pēdējais, nu, uztaisīja to pašu, to magnetisko rezonanci, un saka, nu, drošības pēc. Bet, nu, tu neuztraucies, tur nekas nav. Nu, labi, uztaisīja man to magnetisko rezonanci beigās, un tad daktars saķēra galvu, un viņš saka, tur vairs nav labi. Mums arī tā, nu, nav labi, bet, nu, kas man ir, neviens nepateica. Tā kā, nu, tad, kad man, nu, jā, bet viņš saka, tā kreisā daiva ir ļoti nesmuka, ir to tādas augumi, un, it kā, nu, ka tur vajag būt, vajadzēs operēt. Bet kas man ir un kas, nu, neko, nu, labi, nu, tad ir sap operēt, nu, jau operēsim, nu, pirmā operācija man bija pirms gada, un tad, man divas operācijas bija pirmā, ir, tad man izņēma pirmo reizi veidojumu, to, lai zinātu, kas man tur ir, jo man nevarēja pateikt, kas tur ir. Viņi tad sūtīja to veidojumu uz infektoloģijas centru, un tad es pēc divām nedēļām tikai uzzināju, man atnāca atbilde, ka tas ir echinokoks, ka tas ir tārps, kas dzīvo aknās. Un tad pateica, man ir jāņem ārā kreisā daiva aknas. Nu, ko? Jāņem. Nu, tad es tādā šokā biju vispār, es domāju, nu, kā es tagad, nu, kā es tagad dzīvošu un vispār, jo es nevarēju iedomāties, ka man tiešām ir tas tārps. Jo es arī jau parasti jau saku, ka nežakaļu, vai kaut ko mēs tā tāda saku, ka nebija ne nežakaļu, ne, tā bija īpaši kaut kādā par mežu lūkā, mēs tur tā nekāju rasīt, un tā, un tad, nu, es tā izmisīgi, man vēl pirms operācijas, es tā izmisīgi domāju, ko man tagad darīt, varbūt es kaut ko vēl varu glābt, varbūt, nu, kaut ko attīrīties, vai, nu, kaut ko, un tad es, nu, kā cilvēks izmis, man vienmēr kaut kur neklē kaut kādas atbildes, kaut ko, un es tā pēkšņi, man viena tas lekcija, es tā skatos internetā, tā Facebookā, tās tur attīrīšanās, tur viss kaut kas, tur aknas un viss tāds. Tad es tādā šokā, es Vinetai rakstu. Es viņai izstāstīju visu savu problēmu, visu savu bēdu. Viņa saka, Inguci, neuztraucies. Viņa saka, nu, par vēlu jau bija tā attīrīšanās, jau bija par vēlu, to jau man vajadzēja darīt pirms, jo es būtu to zinājis, to es jau varu būt darījusi katru gadu un regulāri. Bet, nu, tad viņa man tur sastādīja programmu, un viņa man pirms operācijas, lai man, jo tomēr operācija bija ļoti smaga, divas bija pirmā, bija pišķīgi vietā, bet otrā bija uz 9 stundas ārpa, un 4 bija beidza, un mums reinācēja žulēja un tā. Bet, nu, tagad viss ir labi, jo tikai pateicoties Koroļu produktiem, jo, un arī komandai un zinošiem cilvēkiem, kas man palīdzēja, kā Vineta, viņa sastādīja man programmas, man, nu, kā man aknai palīdzēja, kā man pašējos pēc slimnīcas, kad, nu, izgāju no slimnīcas, es biju tāda, kā, es nevaru pasīt, nu, tāda, ne šāda, ne tāda. Man nebija nekāda spēka, man nebija imunitātes, man bija sagraizīts vēders, kurš tām šķērsām, un man kauli krakšķēja, un es likās, ka man jau bija beigas, bet, nu, tā kā ar šiem produktiem es esmu atgūsi,
visu tam izsakt, teikt, gan enerģiju, gan dzīvot prieku, gan veselību, gan arī izdarot pilnvarodu. Man kauli vairs nekrakšķ. Un es, kad aizgāju pie dakteres, tad viņa man, nu, krakšķ, un kur nu vajag krakšķ, nu, ko nu gaņā pāries. Bet nu manim krakšķēja, tiešām krakšķēja. Un tagad es jūtos ļoti labi, net gads pagājis pēc operācijas, un es lietoju šos produktus, un esmu laimīga, jo, kā zinat, ja apna ir operēta, ķīmiskās, nu, nekādas tādas, nekādas zāles, nu, nevar lietot, jo tas tikai man traumēs visu vēl vairāk, un es nezinu, ja nebūtu koraļu produktu, es nezinu, kā es dzīvotu tālāk. Tagad esmu viss ir kārtībā, viss ir labi, un es turpinu lietot, un arī esmu citiem. Bet, nu, cilvēki ir dažādi, un viņi saka, nu, ar mani jau tas nenotis. Nu, es saku, nu jā, labus cilvēkus tikai tāds, bet... Paldies!